Braucam uz Dobeli! Iepazīsties, šis ir Ivo, un tagad jūs iesiet uz Rīgu. Palīgā! Tad mēs vēl nesapratām, uz ko esam parakstījušies. Tikko mēs ar Ivo iegājām Circle K, pārdevējs pajautāja man, kad tu to varēs redzēt. Tāpēc minējumi sanāk tikai divi. Vai nu viņš vienkārši interesējās, kad tas būs redzams, vai arī viņš tiešām zināja mūsu kanālus? Jā, viņš sauca Dzinters. Dzinters. Jā, tā kā Dzinči, ja tu skaļu šo skaties, tu zināji mūsu. Droši ierakst komentāru. Starp citu, es gribēju pateikt, ka mums bija tāds highlights neliels. Mēs gaidījām, es gaidīju 25 tūkstošus. 900 abonentus uz dropu mūzikas. Jā. Jo tur bija 899, un es nesagaidīju. Nu būs, davai. Tā ir točni mūsu drops. Un kopīreids būs, kopīreids nebūs, un... Bet ja tu gribi iekļūt kādreiz šādā veidā vēsturiskā momentā, varbūt es arī tieši tajā brīdī, vai arī Ivo sēdēs un atjaunos abonentu skaitu, ja godīgi es to daru diezgan bieži. Tā kā abonē šobrīd Jorita kanālu, abonē Ivo Budži kanālu. Nu ko tātad tagad uzlūksim, nosvērsim cita sveri, šis darbarīgs, kur es nesu visu laiku līdzi. 900 grami ar visu statīvu, šādu jūs neizskatās. Wow! 1 kg 800 grami, tieši divas reizes smagāks. Ivo ir gulējis divreiz īsāk nekā es. Ivo ir divreiz smagāks soma nekā man. Un Ivo ir divreiz vecāks par mani, viņam ir 32 gadi. Nu, principā mēs izmēģināsim, kā tad Rimi veikala pārdevē reaģē uz šādu te setupu, kā vispār cilvēki. Nu tā iet ar stabilizātoru Jelgavas Rimi veikalā. Kadri sanāk tīri labi. Pagaidām viss izskatās pietiekami droši. Kaut kā šādi mēs mierīgi izgājām Jelgavas Rimi cauri ar stabilizātoru. Es domāju, mēs varēsim tā darīt katram Rimi veikalam. Es izdēju mārā. Un tas samaksā par veķēm. Redziet, kā sanāca Ivo tā izdomājos par to filmēšanu. Es arī aizdomājos, es atstāju telefonu pie viņa. Viņš arī var dzēst man YouTube kanālu ārā. Paņem zeķis rokās un ej tā kā tāds gangsters ārā no veikala. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. Nu jā, 30 km jāiet. Viss. Ja kas notiek, tad tu esi pievarējis. Tagad tu esi nogājis metru tālāk par savu iepriekšējo sasniegumu. Nu ko, šis brīdis ir tas, kad es padodos. Nu ko, Ivo, mēs esam klāt pie šīs dienas izaicinājuma. Nu. Un izaicinājums būs sekojošais. Mēs varam šobrīd tā ikoniski apstāties. Iet bez apstāšanās. Kurš pirmais apstāsies, tas ir zaudētais. Bet tas, kurš apstāsies pēdējais, dabūs 10 000 dolārus. Ejam. Skaties, sanāk gandrīz vai čītošana, tu nedrīksti iet, tev jāvirzās uz priekšu. Ko? Tu netic, ka tā būs īsta nauda? Iedomājies, kaut kāds vecs mežā tur klausās un es tādu, man somāju 10 000 dolāri. Nu kādas sajūtas ir? Jā, es piekrīju, kā es tāds baigi smagās, man liekas, mums vajadzēs kaut kā pacelt gaisā un uz otru pusi, lai tās apsīkst, kā sajūt apakaļ. Tu apstājies. Kas? Kā tā varēja sanākt? Es sanāk tā, ka man ir jādod Ivo nauda. Ņem. Oh, 10 000 dolāri. Šo naudiņu es viennozīmīgi izmantošu labiem mēķiem. Vai attīstīt savu kanālu? Jā, protams, reku, kamera, nauda. Tu nebrīnies, šeit sanāk 200 banknotes, te tas viens dolārs, tas pārējie viss ir vērtīgāk šitie. Pamatīgi laiciņš pagājis. Mums līdz Rīgas robežai palika 24 km un nogājām 38. Es viņus tagad šitā te pacēlu, lai viņus... es sāku vēl jūsu skudriņas ritīgi. Lūk, man tētis raksta. Ko jūs līdz olainē esat izdomājuši iet? Trakie džeki, pasaudzējiet kājas, rīt nevarēsiet vispār paiet. Nu, redzēsim, jā, bet mēs esam izdomājuši tālāk iet. Un to tētis vēl par laimi nezina. Bet vi... Wow, paveicās. Šis varēja beigties daudz sliktāk arī par laimi skatībā. 41 km. Es tevi apsveicu, Ivo. 40 km robeža ir pievarēta. Mēs esam sapratuši, ka
ūdens rezervuāri beidzās, gandrīz, jā, man ir pilnīgi beigušies, tev vēl minimāli palika, bet, protams, ne diviem cilvēkiem. Tagad mēs meklējam, kur ir veikals. Šodien ir svētdiena un ir pulkstens 18.28. Mēs atrodamies 20 km no Rīgas, šeit notiek ritīgs tusiņš, un mēs meklējam veikalu, kur nopirkt ūdeni. Pēdējās pilītes ar ūdeni ir izdzerts, gandrīz 7 jau. Mēs esam 20 km no Rīgas, 19. Ivo, tev vajag pasēdēt, tev vajag atpūsties. Jā, nu bišķi man kā aizbaig, baig, baig. Jā, tad pasēd droši tajā pieturē, es aiziešu, tur ir Rimi. Tādās situācijās ir ļoti svarīgi ieturēt pauzes. Un tā kā par laimies esmu noguris mazāk nekā Ivo, tad es aiziešu uz Rimi, nopirkšu sev un ūdeni un sev un ūdeni. Sevu un Ivo ūdens pudeles, pirms jūs dodieties šādos pārgājienos, noteikti izvērtējiet savas spējas. Dodieties kopā ar kādu, kurš ieteicams ir vecāks par jums. Kur mums te ir ūdens? Yes, kaut kur šeit. Viens un divi. Atvajag principā 14 km, tad jau būsim klāt. Es nopirku divas ūdens pudeles, Ivo un man. Un ziniet, kā man nepaveicās šajā situācijā? Es atnācu uz veikalu, es paņēmu ūdens pudeles, es aizgāju uz kasu un tieši burtiski 5 sekundes pirms manis pieskaņas sieviete, kas pērk 71 burku un vēl tikpat vākus. Pēc tam pārdevē aizgāju ar viņu meklēt vēl tur vākus, laikam noliktavā. Un es nostāvēju rindā, kā nākamais klients, kur apkalpos 10 minūtes, vai dabūtu šo ūdeni. Vēl viens melnais kaķis tur tikko pārgāja ceļu. Kad ejiet šādos pārgājienos, drošībai, kādam draugam vai arī vecākiem, vislabākais ir vecākiem, WhatsAppā nosūtiet live location. Vecākiem būs mierīgi uz sirds, jo viņi redzēs, lūk šis kaķis, viņi redzēs, kur jūs atrodaties, 12 km. Kādas sajūtas? Es, vai tu... es eju, bet es neticu, kad tiešām šeit atrodos. Es esmu gājis tik ilgu laiku posmu, kaut kā 14, jau 15 stundām. 15 kolējām. Stundas mēs ejam. Vēl mēs izdomājām, ka atpakaļ es izsaukšu taksometru, Bolt. Klausies, tik daudz mums kaut kas ir sponsorēts. Un mums neko nedod pa brīvu, neko nemaksā. Vispār neteikšu, es izsaukšu skrūvi, un ar skrūvi pa 6 eiro aizbraukšu. Līdz mājām. Un Ivo vēl jābrauc ir uz pļauniekiem, palikt Rīgā. Jā, tas jau. Tur ir jābrauc, tur vairs nav jāiet, tāpēc nu, jā, ir pilnīgi tas, vienalga. Tas jā. Ja kādi maiticīgie skatās, taksometrs līdz mājām maksās 6,60 €, un divi melnie kaķi pārgāja ceļu šodien. Latvijā vispār tik reti, kur var braukt ar 100 km stundā, ka redziet šajā zīmē, simtnieks knapi vispār ielien. Ja kāds ir gājis, liels attālums šāds, tad jūs zināt, ka forši tā apsēsties šādi. Kopnieks stilā tā pasēdēt. Lūk, tātad mums šeit ir gaismiņu rokās uzvilkt uz minimālo režīmu, lai neapžobinātu, bet tajā pašā laikā, lai būtu kaut kāds efekts un to varētu redzēt. Tā kā šādā veidā mēs ejam, man ir aizmugri atstarotājs uz muguras somas. Cik jau pulkstens ir var apskatīties? Kaut kādi 20 pār 10. 20 pār... Pus 11 jau ir. Mēs joprojām ejam, mums ir palikuši būtībā, nu, es domāju, ka 4,9 km. Un šāds fūrs brauka apkārt, nu, ir tā nedaudz bailīgi, bet mums šis to tiešām izglāba visu situāciju. Bišķi tāds sajūta, tā kā mēs ejam, mums vienalga it kā par to, kad nu, jā, sāp un tas. Bet es vairāk uztraucos par to, ka vienā brīdī to kāju var saraut krampī, ka tas muskulis neiztur vairāk. 2 km palikuši. Mivo ir iepriekšējā vakarā, viņam bijuši kāzes, ko jāfilmē, un viņš 4 stundas ir gulējis. Man bija tā, ka es aizgāju gulēt 19.00, speciāli, lai es varētu izgulēties. Es nevarēju ilgi aizmigt, tā kā es esmu pieredzis iet gulēt 11. Bet beigās, nu, es tā pamodos ik pat pēc katras stundas. Tagad esmu pārliecināts, ka es šo vairāk nekad dzīvē nedarīšu. Jūs nevarat iedomāties, kā tas ir, nu iet 60 km vienā dienā ar mazām pauzēm. Jūs varat dzirdēt pēc mūsu balsīm, cik ļoti mēs esam noguruši. Es nespēju tam noticēt, vienkārši nespēju. Šo zīmi es atcerēšos visu mūžu. Beidzot, tāda saplaisājas, bet nekas.
Viss esmu pieskāries šai zīmē, leģendārai zīmē. Nav labi. Beidzot, es varu apsēsties. Mēķi ir jāsasniedz. Ja tu sāki iet, tad tev arī jāpabeidz. Vienkārši neticami. 18 stundu laikā mēs esam pievarējuši. Mēs vēl atnācām. Mēs reāli nosprodām mēķi, mēs atnācām. Lai cik reizes negribējās padoties un vienkārši atmestam visam to neskaitāmas reizes ar mokām un pēdējiem spēkiem. Reāli pēdējos metrus ejot, vienkārši. No Dobeles līdz Rīgai 60 km, 18 stundas, kopā ar kādām 2-2,5 stundu pauzēm. Pēc šī es vienkārši nezinu, kā šie video var neuzspiest laiku, vai ne? Tas tieši tā. Vienkārši neticam ir. Man arī, jums arī. Man personīgi būs pat labi, ka kaut viens cilvēks noskatījies to, kaut saviņa cilvēkiem, jo... Varbūt es kādu iedvesmos uz kaut ko, varbūt ne tieši iešanu uz Rīgu, bet uz kaut ko lielāku dzīvē. Nu ko, Ivo kanālā arī ir vlogi no šī mūsu garā ceļojuma. Ivo centās un montēja, es jau paredzu šo. Nu, mēs filmējām arī tā, lai neatkārtotos materiālu, lai būtu interesanti skatīties. Tā kā apskatieties arī Ivo vlogus, abonējiet Joret un, protams, Ivo Buģi kanālu. Sasniedzam viņam vismaz 5000 un tiekamies jau nākamajā video. Čau! Visu!